Tas, ko notiek, ja mēs nezinām tās atbilstības, tos noslēpums. Lieta tāda, ka es nelasīšu lekcijas, tikai uzvedināšu jūs dažām domām. Lieta tāda, ja jūs, piemēram, gribētu kādu savu vēstījumu nodot nākamām paudzēm, garīgu vēstījumu, tad izrādās, tas nemaz tam nav tik vienkārši. Jo tajā laikā, kad jūs mazbērns izaugs, viņam būs vārdiem, tie to, ko jūs lietojat šodien, viņam jau tam vārdam būs cita nozīme. To zinot, viedē šīs zināšanas deva līdzībās, jeb atbilstībās. Viena tādam atbilstībām es tikai uzvadīšos uz ir... Piemēram, vispār zinām tautas dziesma, uz akmeņu malku cirka, trautā pūru būtiņa. Lai es ilgās tieļautiņu, kas man labi nezinu. Nu, un tur var ļoti daudz domāt, kāpēc uz akmenis jācērt malka un kāpēc trautā jākur uguni. Vēl viena interesantāka tautas dziesma. Šinī sakarā ezerā guni kūru, caur ūdeni dūmi skrēja, mēnesī dievu vēla, danco dieva kumeri. Nu, sakiet, dzejnieki, kas esat šeit klāt. Kas to var izdomāt? Nu, ja to kāds var izdomāt, kas to var saprast, ko viņa to gribēja teikt? Un, kā ziniet, mums jau rakstība par laimi, rakstība ienāca ļoti vēl, un mēs tautas savus vēstījumus nodevam mutiski, no paudzes uz paudzes. Bija zināmi, ja jūs skatāties vēsturē par mēru laikos, un tad bija, nu, līdzīgi kā tagad, piemēram, Latgalē vai tur Gaujens pusē, kur tur Burtnieku pusē, kur vairs tikpat kā ciemā tikai daži dūmeņi jau tūmi. Un tad jūs padomājat, kā šīs tautas dziesmas teikas, jostas, jo par ko būtu atsevišķā, kas viņas te nu pārņēma, lai nodot tālāk? Cik vajadzēja vienam cilvēkam zināt tautas dziesmas teikas, pasakas, sakamvārdus, parunas, nu, tas vispār, ka nav rakstības, ka viņu melodijas, jā, lai nodot vienu otru, tad skaidrs, ja tā ieskatāties, jūs sapratīsiet, ka šie vēstījumi tiek dot no garīgās pasaules. Tātad fiziskā pasaule nav tā, ka te viss beidzās, to ir, domāju, jūs visi ziniet. Ir mums paralēlā pasauli, garīgā pasauli, mums ir arī paralēlais fiziskam ķermenim, ir arī garīgais ķermenis. Un šīs dzīves uzdevums, tas ir tā pārējot no tā fizisko ķermeni uz to garīgo ķermeni. Un tāpēc tie, kas nodev šos vēstījumus, nu es apstāšos tikai pie tautas dziesmā, nodev šos vēstījumus caur dziesmām, teikām vai pasakām, nu, sufisti, nu, par pasakām, faktiski visas senās zinātnes par šo pasauli, to pasauli un par to pavedienu, kas aiz šo pasauli ar to pasauli, ir vēstīts pasakās. Un ja jums bērni prasa tās pasakas, un vēl atstāstīt, tāpēc, ka viņu tā dvēselīte, nu, pēc šīs garīgās barības pilnīgi sauc un kliedz. Un šajā materiālā laikmetā, kas ir, ka cilvēki, nu, gan tie tādā kliedošā matērijā ir iegrimus, un faktiski nezinot tādas atbilstības, zinātnes pamats, viņiem ir ārkārtīgi grūti šeit pastāvēt un tā saprast.
to kāds, ne tikai tāds lucausāls pārdošanas, ja, bet nu tās, vai kaut kāds tāds nelietības, neiecietības, tāds galdības un tā, tas ir ļoti, ļoti grūti. Un arī jārunā, piemēram, mums ir ar mūsu mazākiem ļaužiem vai ar bērniem, tad to visu izskaidrot var tikai tad jau, ja tomēr mēs, nu, mācamies, zinām, nu, alegoriski, jā, jo garīgā valoda ir, un kāpēc ir vajadzīgs visiem aicināt rakstīt dzejoļus, un kas tad tā būtu tāds viens no, laikam, pamatu šitiem uzdevumiem, iestāšanos vidas aizsardzības kumā, tas ir mācīties, nu, atnākt ar dzejoļu. Jo arī, faktiski mēs... Es uzdot jautājumu. Es tā gribēju vienkārši, tu pieminēji Bībeli, tu pieminēji Korānu, bet vai tu pazīsti ķīniešu ai čingu? Nē, es tikai tās zināšanas, kas mums ir man vairāk latviski. Jo tur vienkārši, ja pamēģina lietot ai čingu, tad izrādās, ka iziet uz tiešā saiknē uz augstāko spēku, un ar viņu var, viņš sniedz atbildes uz jautājumiem. Un par šo aspektu, tas ir pavisam cits garīgais aspekts, ka tu vari sarunāties ar augstāko spēku. Ķīnieši to prot, un tāpēc viņi droši vien valda par pasauli, un tas ir tik vienkārši izdarāts par čingu. Un varbūt tās, ka tām dainām arī bija kaut kāds tālāks musturs, ka varēja kaut kā... tur ļoti vienkārši izmet... trīs kapeikas un vai vienu pusu otru un saskaitu tur. Un tev tiešām iedod ļoti precīzes atbildes uz jautājumiem, ko uz nav tāds ļoti apgarot kvalitatīvās. Pat Kārlis Jūks ir pārtulkojis ar šī tāda, kad šī saruna ar garīgo pasauli, tā garīgā pasauli jau ir katrā no mums iekšā. Un mums ir tas instruments, ko saucam pa garu. Un gars, tātad, nu tā kā tāds spoguls dvēselēji dod šo svēstību. Bet, nu, tā var būt tāda cita saruna. Es, nu, vienkārši došu vienu atšķirtu, šaudzies man. Visenākais ūdens ir visenākais padarības simbols. Tāpēc, kad ūdens visu nomazgā, attīra, atsaucās uz vismazāko vēju saucienu. Un tāpēc ir loģiski, kad ūdens viņš ziedojās visiem un pats dod visam dzīvību. Un tāpēc tājās teikās, pasakās vai tautas dziesmās, kur jūs dzirdiet vārdu ūdens, ezerā, melna čūska, miltu smala jūras vidū uzakmeņa. Jūra, ūdens, ezers, upe, tas faktiski ir runa ir par pazemību. Un faktiski ir jāsacērt pazemībai ūdenim pretējis. Pazemībai ir augstprātība, kur simbols ir, nu, loģiski akmens. Mani ir sevī šī augstprātība jāsacēt, lai būtu šī spēja iededzināt sevī pazemību ugunī, uguni iegurt ūdeni. Pazemību, lai es spētu piedot tiem, kas man dara ļaunu. Nu, tas ir arī kalnas predīs. Faktiski, vienalga kādās mācībās jūs skatīsieties ķīnieši, japāņi, vai korāni, vai evaņģēlī, vai tori. Visur jau tā patiesība ir pilnīgi viena un ļoti vienkārša. Viena un tā pati. Nevar būt, ka ķīniešiem ir kāds cits, un japāņiem cits, un latviešiem cits. Visas tautu garīgos meklējumus caurstrāvo viena vienota patiesība, jo visiem cilvēkiem visos laikos uz šīs pasaules ir tikai viens vienīgs uzdevums. Visiem cilvēkiem visos laikos uz šīs pasaules
ir viens vienīgs uzdevums. Un tagad, es, kad es skolā, tad man jāstāst, kas tie tādi zaļie, tad es viņiem uzdodu šo jautājumu, uz ko jūs man šodien atbildēsiet. Kāds tas uzdevums ir? Nu, jā, to, jā. Būt par labiem vecākiem. Jā. Nē, nu, mīlēt ir, laikam, pareizi. Tas ir, ir darīt labus darbus, citu labā. Un, un visās mācībās, teikās, pasakās, visās filozofijās ir tikai viens vienīgs ceļš. Kā, nu, kā var kļūt par labu cilvēku? Domāju labas domas, runāt labas lietas un darīt labas lietas. Nu, tieši tā, nu, apmēram vienalga arī kā, kādās, vai, vai pasakā, ejot caur tur bārenītes vai antiņu trešā PLDL ceļam, kurā viņš tur, nu, tur paceļ putnieceļ līdzdā dzīvi ielaiši, atpakaļ ūdeni un veic veseli darbības rindu, vai kaut tie tēlas apatur sargāt, kur pastāvīga darbība, tas ir dara darbus citu labā, labus darbus, un tas ir vienīgais veids, kā var kļūt labs, labs cilvēks. Bet tas, tas jautājums ir, ir, kāpēc ir tik sarežģīta viss tā būšana, tāpēc, ka ir ļoti vienkārši, mēs zinām, kāpēc mēs esam un kāpēc mēs esam vajadzīgi, bet mums tiemžēl neiznāk, jo arī pretspēks attiecīgi ir, ir, ir attiecīgs pretspēks. Katram pravietim ir pretīm, nu, atkal ir nolikts kāds pretinieks. Un tur jau ir tā lieta, kāpēc ir visa šīs mācības un tā daudz. Nu, ir, it kā viņas visas ir tik ļoti daudz un gāžās virsū, bet reāli, kur atstāju uz mans dvēceli, doties spēju, spēju patiesam darīt tā, kā viņa māc, tas, tas izrādās nav tik, tik vienkārši. Un tāpēc, tāpēc ir vajadzīga, nu, lai, lai šajā ceļā mēs varētu, kā saka, doties un vajadzīgi zinām sabriņojums, un tas ir. Lasiet daudz piecums, pasakas, teikas, un tāda, tāda zināma. Bet turāju čindā ir pilnīgi cits metodiskais piegājums, es tev varbūt atbildi jebkuru jautājumu, un tur, tur tu vedi sarunu ar, ar Dievu. Viņš tevi blakus, ar viņu var runāt, tur nav, viens tas tāds viens tikai no kādā pasakām, un jā, jā, jā. Viens no dzīves saruna, uz jebkuru savu konkrētu problēmu. Kas latviski ir diezgan maz iztulkots, tas ir Svedenburgs. Svedenburgs māci ir Emanuels Svedenburgs, kad bija deputāts Zviedrijas parlamentā. Un viņš bija zinātnieks un bija ļoti neapmierināts ar esošo kārtību, kā Dievs te iekārtoja. Un viņam tad tika pavērta no garīgās pasaules, nu, kā saka, tika atvērta durvis. Un ar viņu runāja eņģeļi, un eņģeļi viņam ieved viņu arī garīgā, garīgā pasaulē, nu, aiz viņpus nāvis. Un tur viņš arī tikās ar, ar saviem mirušiem, un, un, un Svedenburgs ir uzrakstījis diezgan daudz grāmatas, krievalodā viņas ļoti, ļoti labi un daudz ir iztulkots, kurā tad notiek šie dialogi starp šiem eņģeļiem un, un viņu, kur viņš tīri zināt, kā zināt. Viņam nepietika, ka saču tīcējs ir labs un tā. Un tas tāds, tāds ļoti interesanti. Tas ir, ja jau sāksiet, sāksiet meklēt, līdz Ķīnai, kam ir tikt jau, ir arī ļoti daudz jau. Latviski ir izdevuši Austrālijā kādos 50. Gados Austrālijas Latvijas. Svedenburgs. Jā, Svedenburgs nepārtraukti, jo garīgā ir garīgo pasauli. Cēl kādu metodi? Nekādu metodu. Tā ir savējo. Bet te taču kolosāla metodika ķinieši visrādā. Nē, nav. Nu ir.
Trīs kafijas, tik pamet kreisā vienu vai otru pusi un sastāju. Kāda garantija, ka tur nepieslēdzās kāds cits? Nē, kurusā? Šitām kafijām jau var pieslēgties, ir pušķi jau par pasaulē, šis mums būs visādi. Nē, tas ir tas, atļauj man pateikt lūdzu. Tāpēc, ka tur ir vienkārši tā, ka ja cilvēks dzīvo ar Dievu palīgu, ja, tad mēs veidojam Dieva iecerēto pasauli. Un caur šo sarunu caur činu es piekļūstu tiešām gaismas spēkiem. Kas ir pārbaudīts, es esmu pārbaudīts. Un to var izmantot, ja pušķi spējams visiem, kas māk angļu valodu, ja, jo valodā ir aičinu. Nu, bet klausies, miljonu tautieši ir izdzīti no Latvijas, ja? Nu, tas taču ir piemuļķoti cilvēki, mēs esam, nu. Nu, tu nepietiek, ka sirds vajag, ka pēc sirds saslēgta ir ar prātu un ar miesu. Lūdzu, iztulkojiet tai čingu, ja kādam ir laiks. Interesanta grāmata ir, ko varbūt apskatāties iztulkojas mums Alksnis Rudolf Steiner, es domāju, ir viena tādiem vizākiem pagājušā gadsim ģēnijiem augstākās pasaules augstākās. Un tur jau arī ir cipskie, arī tās praktiskie vingrinojumi. Es strādāju Murjāņos pa mesaru, nodzak vecam mesargam, kur jau aizgājuši to respektīvu. Atrad bērniņos, viņus tur grāmatu, Svēta Ģiptas, nu, Ēģiptas gaisma teorija un praktiskās formulas. Un šajā grāmatā bija tāda vingrinājuma, kur sapūstot, es varēju kļūt neredzams un tā tālāk un tā tālāk. Viens no šiem vingrinājumiem bija vingrinājums ar magnētu. Un brīnums, ka es neesmu psihiskā slimnīcā, bet šī vingrinājuma magnēta, par kuru es priecājos, kad es redzu, nu, nodzēšam gaismu, uzliksiet magnētu, es redzēšu ne tikai magnēta to, no to starumu, bet arī kā viņš pulsē, tā kā viņš iemūtās. Un tad ejot, jūs neredzat, es redzu, šausmīgs kāds garīgais cilvēks. Ejot pa Raiņu bulvāri, es satiku mammu, kas nāca no tirgus, un es domāju, ja es viņu nebūtu saticis, tad nezinu, kā vēl būtu. Un man pretīm nāk viens, nu, divis ar kuras, nāk vienkārši dienas laikā, es mierīgi eju ar māmiņas somām, ja, un pretīm nāk viens, viens vīrietis, teiksim tā, kuram no mutes, nāk čūskas, jā. Nu, sveicināti garīgie meklētāji. Un tas tādām visām tāds metodas un viss šīs lietas ir jāiet saskaņā. Nu, nevar jau apmānīt neko. Jā, visam jānotiek saskaņā, un vienam cilvēkam tas ir par labu esam, citam tas nav par labu. Tālūk ar tām garīgām pasaulēm ir. Par ko mēs vēl varam parunāt? Tas, ka viss mums ir atļauts, bet ne viss mums dēļ. Tas ir pārbaudīt. Kas dar, tad dar. Kurā brīdī, kad tas dar. Sufistu bībeli ir pasakas. Ja jūs, piemēram, pārlasiet pasakas mājās un meklējiet daudzā un atkal vakaros palacību, ja nav kāds tauts pasakas, jūs atradīsiet tur iekšējo kodolu. Ansis Lērts Puškaitis kārtojot savu pasaku un teiku krājumu nekārtoja viss pēc sižeta, bet pēc iekšējā kodola. Un tas iekšējais kodols bija kā tā šīs, nu, faktiski tas iekšējais kodols, ja viņi atšifrēt, ir, kā mēs no šīs pasaules varam pāriet uz to pasaules. Un pēc tā arī veidu, un mums latviešiem patiešām ir tāds kā teiku par kurbadu, kas ir teiku, teika. Kas vispār, kad jūs, nu,
par lāču plēs arī. Un, un tās, tās vēl, kas vajag jau citās, ir viņas tā kā literatizētas, ja? Visi tur grīmi brāļi vai kas tur iet ar vācu, bet mums vēl ir viņas tādas tīras. Lāču plēsis. Paskatieties, kas tad īsti ir lāču plēsis. Ja viņi skatāties alegorijā, tad, tad lāču plēsis ir tas, es esmu lāču plēsis, tad, ja es sevi uzveicu šo matēriju, to lāci, ja, to, to dzīvnieku sevi. Lāču plēsim viss spēks bija ausīs. Kāpēc ausīs? Kas ir ausis? Ko varētu simbolizēt ausis? Ausis, nu, simbolizē spēju dzirdēt, pareizi. Spēju dzirdēt patiesību. Ja šo spēju tiek nocirsta, nu, tad faktiski nav vairs spēju. Nav, nav garīgā spēja vairāk, ja mums nav patiesība. Bet kāpēc tieši lācis? Kāpēc tieši lācis? Mums taču Latvijā tik daudz dažādu dzīvnieku. Lācis ir latviešu visspēcīgākais zvērs. Ar ko vilks varētu mums sabiedrotēt, lai visi ienaidnieks pieveikt? Kāpēc mēs viņu plēšam? Spēcīgā, es jau teicu, ka spēcīgā dvēselē ir arī spēcīgs pretinieks. Attiecīgi ir, nevienam nedod lielāku, kā viņš spēja uzvēlēt. Varbūt lāču plēsim tīģeri vai nedod. Var arī skatīties, ka, ka lācis jau arī ir Krievijas simbols. Un, un... Nu, līdz Krievijai tur vēl tālu, varbūt tagad vēl nemaz nebija Krievijas, ka bija lāči. Bet... Bet tas ir tā, tādā... Un, tomēr vēl beidzot, mums ir vēl cietā. Un nezinu, to lācu lēsuši, jo projām būtu sāpēc. Beidzot, es viņu pateikšu vienu. Un tad lācu sapiestojušies. Viens no lielākiem kosmiskiem noslēpumiem. Izrādās ir pacietība. Un, visās atbilstības zinātnē pacietība tiek definēta kā dzelzniecības māte. Jo nevar tā būt, ka es, piemēram, nu, atgriežoties tā tad vicas ir šis labais cilvēks, pa ko man jākļūst, ir vajadzīgs ne vienkārši, lai es kļūtu pa labo cilvēku, bet tāpēc, lai es varētu pēc nāves turpināties, attiecīgi darīt, turpināties tālāk. Un, un šī spēja, bet to jau es nevaru, ka es zinu, tā zināšana ir, bet kādā veidā man viņa to praktiski realizēt. Es nevaru rītdien iziet ja, uz ielas un es jau esmu labs cilvēks, ja. Bet pacietību gan es varu vingrināt. Un lūk, tāpēc pacietība tiek definēta kā viens no lielākiem kosmiskiem noslēpumiem, kad caur pacietību pret tur, tur rindās stāvot vai tur tramvajā kāds pagrūž vai mašīna vai kur. Šo pacietību, ja es sevi ievingrinot, es neviju. Ne jau vairs man, es atveru vārtus garīgai tai strāvojumi, pa kuru var ieplūt rēsim. Un lūk, un tā, tas lūk ir tas pamat enerģija, kurš, kurš rezultātā es varu sevi realizēt šo, šo nu, vienkāršāt tāpēc šo, šo labo cilvēku. Un tas pēdējais, ja, ja mēs runājam pa metodēm, tad viena no brīnišķīgākā metodēm ir, kur ir Rudolf Steiners ieteicis, bet kas arī ļoti daudzos raktos ļoti precīzi ieteicis. Tas ir viss vieglākais ceļš uz atzimšanu. Ir ļoti vienkārši. Vajadzīgs 3 stundas ceturkšņus. Katru dienu vingrināties, ieskatīties sevī. Un viss. Bet šī ieskatīšanās sevī, tiklīdz jūs sāksiet praktizēt, redzēsiet, ka jums traucē. Izrādās mums būs ļoti grūts vingrinājums, ļoti smags. Traucē būs trokšņi, būs, jo pretiniekam ārkārtīgi nepatīk šī ieskatīšanās sevī, jo te, te vairs ne, nav nekādi blaku spēki, kas jūs var izraut vai, vai, vai no nu, nu, tādā, no nu, šī ceļa uz, uz patiesību. Ar to arī mums
ieskatīties. Vienkārši ir kaut kāds brīvs, vai pirms gulēšana, noteikti ātri aizmigsies, bet vienkārši ieskaties sevi. Šurīd pietiek ar to vārdu, ieskaties sevi. Nu, piemēram, viens no štenderu vingrinājumiem ir tagad vakarā, jūs ejat gulēt, jūs mēģināt atcerēties, nu, kā piemēram, no rīta. Piecelties, ja, tad tur dzērāt kafiju, kādā krūzītē bija, tad tur tā maizi jūs atcerēties. Un tad jūs tā pa solim sevi kā sekojat. Bet izrādās, kas tad seko? Tā, tas seko tavs, tas it kā sakam atmiņa. Bet atmiņa tas mums atāds šifrs. Seko tavs viens no taviem ķermeniem. Un vingrināties kā gaišredzībā vingrināties. Tas ir, tu vingrinies it kā nu, dotam ķermenim, ko mēs esam tajā matērijā ieslēguši visu laiku. Dod viņam tādu spēju, nu vingrin viņu, lai viņš var tagad pasveikt, kā es tur no rīta, kur gāju. Kāda čīva, kur uzviet, nu soli pa soli, pilnīgi atšķiros detalizēt. Un vēlāk jau viņš šis nu, tā kurā filozofijā šis ķermenis jau vēlāk, nu, viņš tā kā jau var ne tikai aiziet kā bija, viņš var aiziet kā būs. Viņam jau laiks garīgā pacaulē nav tā kā mums fizikā bija viss tas tā lēnā. Un tā ir tas viens no tādiem gaišredzības vingrinājumiem. Nu, ir, es zinu, ka nu, mātēm, kas pa bērnu kaut kas notiek, vai kā viņam jau ir tāds, nu, uzreiz tās sajūtas, jo tad tas fiziskā, bet nu, saucam, ka vienkārši garīgai ķermenīts jau zina, kas tur notiek. Viņš tikai netiek nodarbināts, tā kā cilvēki dzīvē saskaņā ar dabu. Kā piemēram, Lucavu salā varēja dzīvot. Ja. Saskaņā ar dabu, viņiem nepārtraukt nācās to, šo ēterisko, savu šo garīgo ķermeni nodarbināt. Gan pirms sējot viņam jādomā, vai tā būs īstais laiks, vai tas viņš meklēja saules laiknes sakarības, viņš visu laiku lika strādāt, ko mēs šodien nedarām. Bet nu, ieskatīšanās sevī patiešām pavingrinēties, nu redzēsiet, ja jūs varēsiet jau 5 minūtes, 10, nu tad jau jūs ziniet, ka esat sasnieguši. Bet nepējies neilgs laiks, kādu mēnesi otrs, kad arī būs šie pāris stundas, tad turkšņus varēsiet ieskatīties sevi. Un faktiski jūs uzzināsiet daudz ko. Šteiners māca šo meditācijas, nu piemēram par ābolu sēkliņu vai kādu uzlīgu. Iedomājieties, kas ir ābele, ka viņi faktiski no nekā, no gaisa, ūdens, kaut kādās gaismas, zemes, kaut kādas sulas, savāc tādā ābola. Tik gudra ābola, kurā ir viss iekš, kur ir sēkla, bet tā, tas to dara, tas ne jau kaut kāds fiziskais, tur kaut kāds garīgs ķermenis, garīgs substants. Inteliģents, ja, un tādā veidā, kā saka, viņi runāja ar kokiem, tas notiek, vienkārši vajag sevi izsist tādā, gan informācija, nozums, gan viss, jo faktiski viss tā zināšana ir pašots, bet tā pasaka iedod to formulu, pie kuras turēties, ka tas nebūs tur tikai tur ar vāra zirgu, tur, vai tikai ar sudrabu, ar gudrību, bet nu ar mīlestību, kā teica, ar zelta zirgu. Nekad nav sajaukt šie zirgi, nekad nav pretiniekam sajaukt galvu skaits, tur ir 3, 6, 9, ne, tur 4, 5, 6 varētu teikt. Jā, iedomājieties, nu viss pasaules tā. Tas nākamais pārbaudītājs, kad ieskatīties sevī, vairs nebūs ar trim, bet jau ar sešām galvām, tātad viņš jau būs divreiz stiprāks. Un visā tie pārbaudījumi nāks un ļoti interesanti, un tā dzīve paliek tā ļoti interesanti. Tāda
ja tikai izsitās no tās ikdienas būšanā. Un tā nobērt par to Lucavu salu, tāpēc, ka vienkārši viens no tādiem vislabākiem veidiem tā kļūt par šo labo cilvēku un būtu derīgam turpināties pēc nāves arī ir darīt labu, nu, tai nu, dabai, jā, tai radībai. Tā jau nekad nebija mānis. Aizsargāt viņu, rūpēties, par to tas jau tāds. Un dabīgi tomam tūlākiem vispirms. Vai mums kāds dziedāt šodien, ja man jārunā līdz? Nē, nu mēs jau citi arī varam parunāt. Ko klīt uzspēlēsi? Kaut ko jāpaspēlēt. Jā, nāc uzspēlēt.